Novērotāja efekts, saukts arī par liecinieka vai garāmgājēja efektu, ir sociālās psiholoģijas fenomens, kur cilvēki ir mazāk gatavi palīdzēt ārkārtas situācijā, ja klāt ir citi novērotāji. Tas notiek tāpēc, ka atbildība tiek izkliedēta starp visiem klātesošajiem, un katrs uzskata, ka kāds cits rīkosies. Novērotāja efekta pētījuma autori ir Johns Darlis un Bibs Latenē. Viņi pirmo reizi sistemātiski izpētīja šo fenomenu pēc Kitijas Dženovīzes slepkavības 1964. Gadā, kas izraisīja plašu sabiedrības rezonansi. Šajā video piemērā redzam 2015. Gada 26. Marta psiholoģijas dokumentālās filmas fragmentu par novērotāju efektu. Tas tika īstenots Anglijā, Liverpūles ielas stacijā Londonā. Eksperimenta aktieris izlikās, ka viņam pēkšņi kļuvis slikti, guļot uz ielas viņš sauca pēc palīdzības, bet 20 minūšu laikā pie viņa neviens nepienāca. Pēc tam viņa lomā iejutās cita aktrise, kurai nepilnu 4 minūšu laikā garām pagāja 34 cilvēki, tikai tad, kad kāds no visa pūļa izrādīja interesi, tika pieiets un palīdzēts. Šis piemērs lieliski ilustrēja novērotāju efektu. Tajā redzams, ka cilvēki esot pūļa daļā, retāk uzņemas individuālu atbildību sniegt palīdzību, jo katrs gaida, ka rīkosies kāds cits. Tā ir atbildības izkliede. No šī eksperimenta secinām, ka pūļa klātbūtne samazina palīdzības iespējamību, jo katrs gaida, ka rīkosies kāds cits. Tā ir atbildības izkliede. Novērotāja efekta eksperiments Rīga 2024. Gada 3. Decembrī. Eksperimenta mērķis bija iegūt vairāk informācijas no reālās vides, nevis laboratorijas apstākļiem, lai saprastu acu liecinieku uzvedību reālās situācijās. Pētījums bija vērsts uz palīdzības uzvedības dinamiku, izpēti dabiskā vidē, kas sniedz dziļāku un pielietojamāku izpratni par acu liecinieku reakcijām palīdzības sniegšanas situācijā. Pētījumā tika izmantota lauka eksperimenta pieeja. Izlases lielums bija 4 eksperimenta aktieri un gadījumu izlase sievietes un vīrieši dažādās vecuma grupās. Izlases metode tika izmantota gadījumu izlase, iekļaujot centrālās stacijas teritorijā esošos cilvēkus eksperimenta laikā. Komandas sastāvs un tā darbības. Katru eksperimentu veica 4 Rīgas Stradiņu universitātes psiholoģijas nodaļas studentes. Eksperimenta gaitā 3 novērotāji stāvēja ārpus eksperimenta zonas, viena darbojās kā aktieris. Lomas eksperimenta laikā tika mainītas. Eksperimenta procedūra paredzēja, ka aktieris ar lielu čemodānu mēģina noiet pa tuneļa trepēm. Pēc laika atkārtoja darbību mēģinot uziet pa trepēm augšu. Eksperimenta apstākļi. Aktieris vairākās epizodēs demonstrēja vājumu un grūtības. Citā kārtā aktieris bez piepūles veica ceļu lejup un augšup. Eksperiments norisinājās Rīgā pie tirdzniecības centra Stokmen un centrālās stacijas pazemes tuneļa. Eksperimentā mērītie mainīgie bija laiks, kas nepieciešams pirmajam garāmgājējam, lai sniegtu palīdzību, palīdzētāju dzimums un atrašanās vieta, kā arī kopējais cilvēku skaits, kuri palīdzēja aktierim. Mainītie mainīgie bija aktieru stāvoklis, bezspēcīgs vai pašpietiekams. Datu vākšanas metode, novērošana, datus vāca 3 novērotājus, kuras notiekošo iefilmēja. Šie dati palīdzēja izprast faktorus, kas ietekmē cilvēku reakcijas ārkārtas situācijā. Eksperimenta rezultāti. Pētījums atklāja, ka aktieri, kas demonstrēja vājumu un nepieciešamību pēc palīdzības, saņēma palīdzību vidēji 10 sekundžu laikā. Ja vājumu un bezspēcības sajūta netika demonstrēta, palīdzība netika sniegta. Personai, kas šķita vāja un bezspēcīga, ir lielāka iespēja saņemt palīdzību nekā pašpietiekamai personai. Aktiera dzimums ietekmēja palīdzētāja sniedzēja rīcību. Palīdzību sniedza tikai vīriešu dzimumu pārstāvi. Secinājumi. Atšķirīga reakcija atkarībā no aktiera stāvokļa. Cilvēks, kurš šķiet vājāks, biežāk saņem palīdzību nekā pašpietiekams. Pētījums norāda, ka atbildības izkliedes princips, kur palīdzība samazinās, palielinoties novērotāju skaitam, var nebūt tik vienkārši. Lielākās grupās iespējams pieaug iespējamība, ka kāds nepalīdzēs, ja aktiera lomā būtu vīrietis. Paldies par uzmanību!